Dvēseliski piepildīts garīgās mūzikas koncerts un Lubānas puses slaveno kūku baudījums sagaidīja ikvienu, kur šaivieksta svētku ietveros devās uz Lubānas evaņģēlisku luterisko baznīcu, kur draudzes iniciēta aizritēja labdarības akcija vācot līdzekļus baznīcas griestu remontam. Es dzīvoju mācītāju muižā, mācītājs man kaimiņš, un būtu tikai normāli būt šeit. Un es esmu Lubāniete, un es ticu tam, ka tas ir jāizdara, un es daru. Es cienāju ar šokolādes kūku, tur ir iekšā tikai šokolāde, kā reiz šādam augstam lietai no laikam nodara tāds saldums. Pirmo reizi piedalos, šī ir mana pilsēta, mana baznīca, tāpēc es gribēju piedalīties, lai cilvēkiem ir prieks šodien. Atsaucība ļoti liela, necerēti liela, ir 13 cepēji, 14 kūkas, jo vienam cepējam bija divas kūkas, un... Kūkas dažādas un arī no dažādām vietām pārstāv gan Lubānu, gan tuvākos novadus un arī Madonu, par ko ļoti liels prieks, jo tie ir arī cilvēki, kas nav vietējie un kas pat nav draudzes locekļi. Lai arī sabiedrība alaži atsauksies arī citām akcijām, šoreiz lubānieši jūtas jo īpaši gandarīti. Akcijā savācām 939 eiro. Tas cipars pārsniedz visas mūsu cerības. Un mēs esam ļoti priecīgi un pateicīgi Lubānas un apkārtnes iedzīvotājiem, ka viņi atbalsta mūsu baznīcu, mūsu draudzi, lai mēs topam skaistāki un lai mūsu dievnams ir apmeklējams. Pateicoties Eiropas lauksaimniecības fonda lauku attīstībai piešķirtajiem projekta līdzekļiem un sabiedrības ziedojumiem, pērn veikta baznīcas jumta nomaiņa. Šobrīd līdz ar citām vajadzībām aktuālākais ir stipri bojāto griestu remonts. Tās ir sekas, ka bija jumts caurs un griesti ir ļoti bojāti. Un šo remontu veiksim vispirms un tad ērģeles. Kad skanēs ērģeles, mēs varam organizēt koncertus. Mēs varam organizēt labdarības koncertus un aicināt māksliniekus uz mūsu baznīcu, jo mūsu baznīca ir laba akustika. Un mums būs ienākumi priekš tālākās baznīcas remonta. Kaus ir lubānieši draudze ir dzīva. Tās aktivitātēs labprāt iesaistās jaunieši un te nenoliedzami sava loma ir draudzes mācītājam un viņa spējai novērtēt ikvienu līdz cilvēku. Šodien mēs svinām aiviekstu svētkus. Mēs esam... Varam būt pateicīgi Dievam, ka esam blakus upē. Dieva vārdā arī teikts, ka tie, kas ir stādīti, jeb kā koki blakus viņam, jeb viņa svētībai, tad viņi vienmēr nes augļus īstajā laikā ar prieku un pateicību. Un es varu teikt, ka arī es priecājos par Lubānas iedzīvotājiem, par visiem, kas ir svētkos. Mēs varam turpināt šo Dievam par godu. Darīt skaistāk. Un šodien to varējām izdarīt, nogaršojot kaut ko ļoti garšīgu. Un paldies visiem, kas ir ziedojuši un atbalstījuši šo darbu. Būtiski kaicinot sadzirdēt baznīcas vajadzības šobrīd, draudze no sirds pateicas ikvienam, kas sadzirdēja salīdzinoši nesen izskanējuši aicinājumu ziedot jumta remontam. Jumts ir uzlikts, lietus vairs mūs neapdraud. Un gribu pateikt, visiem ziedotājiem, iedzīvotājiem gan Latvijā, gan ārzemēs, kas ziedoja priekš Lubānas baznīcas draudzes jumta remontā, lielu, lielu paldies! Tas bija liels atbalsts no cilvēku puses. Aicinot iespēju robežās atbalstīt baznīcas griestu un ērģeļu remontu, jāuzsver, ka draudze Dievnam ēkai atjaunojusi valsts nozīmes aizsargājamo kultūras pieminekļu statusu, kā arī to, ka tā ir vienīgā ēka Latvijā, kur zem viena jumta izvietotas divas baznīcas. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.